Turpinām strādāt pie mūsu E91, kur pirms pāris mēnešiem laimēja Kopaltā, Vācijā. Un esam jau nomainījuši jumtu, iztīrījuši DPF, kā arī sašpaktelējuši krūzes bojājums. Tagad mums jāturpina ir ar slieksni. Redzam to, ka šeit ir caurums un šeit arī nav sašpaktelēts kārtīgi. Šeit iepriekš bijis kaut kāds defekts un iepriekšējais saimnieks nav aizvedis pie normāliem džekiem. Bet video gaitā es jums centīšos parādīt un pastāstīt vienkāršos vārdos, kā jūs paši varētu nokrāsot savu auto mājas apstākļos. Jo, kā jau zinām, šis viss, lai aizvestu uz servisu, maksā lielu naudu. Un varbūt skatoties šo video, jūs varēsiet ietaupīt kaudzes naudas, jo, kā jau mēs zinām, ja kāds cits to var izdarīt, tad mēs arī to varam izdarīt. Bet tad ķeramies klāt. Pirmā lieta – metināšana. Kā mēs zinām, vienmēr pirms metināšanas mēs atvienojam akumulātoru klēmi, jo ir bijuši gadījumi, kad iziet cauri strāvu kaut kādiem blokiem un tad mašīna nevar pielaist un tā tālāk, un tas mums nav vajadzīgs. Redzam, šeit mums ir tā defektētā vieta. Iekšpus viss izskatās labi. Bet tieši šī vieta, jo droši vien šeit arī ir tās biežāk rūsējošās vietas šādās kabatās, jo šeit nāk paspārni un, ka nāk no riteņa, viss smilts sajiet šeit apašā un krājās. Un, ja krājās smiltis, krājās ūdens, ja tas ir ūdens, ilgstoši krājās, tad veidojās rūs. Strīsim, redzēsim, cik tā mums šeit viss ir sarūsējis. Tad, ko es atradu šādu ripu vai birsti, pamēģināsim, jo viņi baigi trakā laikās. Bet pēc variantā mēs pamēģināsim. Godīgi sakot, te jābūt kaut kādām bandāmbei vai Schwarzeneggeram, lai noturētu to fleksi, jo viņš ir nenormāls. Nenormālā vibrācija un viņš mūk prom no rokām, bet redzam, to nav nemaz tik traki. Es domāju, izgriezīsim tādu strēmeli ārā šeit līdz šejienē un tā līdz lejai. Un šeit pieliksim klāt. Tad uzliekam kaut ko nedaudz mierīgāk šo rīpu, lai tik klāt šeit nedaudz dziļāk. Un, ko es gribēju vēl pieminēt, lietojam aizsargbrilles, jo tieši tāpat kā jūs visi, es arī gribēju ātrāk visu izdarīt un tā tālāk, bet vienreiz es nelietoju aizsargbrilles un nonācu slimnīcā, jo man acīs ielidoja šķemba un gandrīz izgāja cauri acu sābolam un es gandrīz zaudēju aci. Bet no tā laika, protams, es visu laiku lietoju brilles, kā arī austiņas, jo pēc šādas fleksēšanas tās ausis arī ir jūtīgāks un priekš tam tas ir vispār vajadzīgs. Tāpēc vienmēr aizsargbrilles, vismaz 100% vienmēr par austiņām domājiet paši. Tad turpinam slīpēt. Tā kā mēs netiekam klāt, visur šeit ar fleksi, paņemam aķenīt un uzliekam šādu birstīti. Tad, kad esam lielumu notīrījuši, tad izāģējam formu, cik tālu mēs metināsim iekšā jauno bleķi. Tad es domāju, ka mēs zāģīsim ārā šeit, nezāģēsim šeit pie mastikas, jo viņš šeit jau smuki turās un tā ir oriģinālā mastika. Un skatāmies to, ka apakšā viņš nemaz nav piemetināts. Un šeit līdz augšai, šeit taisnā līnijā un šeit pa šejieni. Bet, jā, varbūt, es nezinu, vai man šis ir jārāda, bet kā mēs varam nomainīt rīpu vai uzlikt rīpu. Tad vienmēr liekam rīpu centrā un redzam šeit fleksim, var piespiest tagad noštopēšanas pogu, jo redzam viņš griežās, tad nospiediet. Un būs viena vieta, kur viņš vienkārši iekrīt
un jūs varēsiet nosprostot un viņu pievilkt. Tad, kā notiek pievilkšana, tad nospiežot šo sprostu, lai disks negriežās, šļojam virsū, šādi uzgriezni un ar roku nedaudz pievelkam. Jo nevajag arī pārspīlēt vai to ripu saplēst, jo viņa pati visu laiku griežoties pievelkās. Nevajag pārspīlēt vienmēr. Un tieši tāpat arī vaļā var dabūt. Nosprostojam un viņi ir vaļā. Tad nu pievelkam, nedaudz pievelkam, normas robežās nevajag pārspīlēt. Un zāģējam ārā. Pirmais gabals ir izgriezt. Redzam to, ka sliekšņi iekšā ir bez rūsas. Tad turpinam šeit augšā līdz šejienei. Arī ko es gribēju piebilst, to, ka maksimāli daudz lietojam arī aizsargu fleksim, jo tā ripa var izšķīst un tā tālāk un ielidot jums sejā. Bet, kā jau mēs zinām, šajās vietās ar aizsargu mēs nevaram tikt klāt un nozāģēt, tāpēc mēs viņu ņemam nost, bet vienmēr atceramies lietojam maksimāli daudz, cik mēs varam un pasargājam sevi no šādām liekām problēmām. Tad mēs esam izzāģējuši šeit šo vietu. Un ko mēs varam pamanīt no iekšpuses, kad šeit arī ir iepriekš strādāts ar spot welderi, jo redzam šos mazos punktiņus un šī vieta ir tā kā vilkt uz āru. Šādi esam sagatavojuši šo vietu metināšanai. Tagad mums jāturpina ar to, ka jāizgriež ir šablons. Mēs ņemam kartonu, liekam iekšā un griežam ārā šablonu priekš īstā metāla, jo savādāk ir ļoti grūti šīs visas formas kaut kādā veidā izgriezt vai pielāgot. Mēs izgriežam sākumā šablonu un tad mēs griežam ārā pēc tā šablona īsto bleķi. Tad mums ir kartons un sadalīsim šīs sekcijas divās daļās. Šis būs viens kvadrāts un šī būs otra daļa. Tad no pirmo daļu mēs liksim šo, jo šeit mēs varam kaut kādā veidā vēl pieturēt viņu un kaut ko manipulēt saistībā ar to detaļu. Pieliekam mūsu kartonu, mēram tad kaut kā atzīmējam, mēram līdz šejienei un šeit. Tad mēram. Izzāģējam un liekam klāt. Viņu varbūt gribētu šādi likt, bet droši vien, ka nesanās, ja mēs viņu ielikt šeit un šeit piemetināt. Šādi visu laiku piemēram un piegriežam, tad jau mēs tiekam pie kaut kāda rezultāta aptuveni. Nu, reāli apmēram arī šāds mums tas rezultāts būs. Tikai jāatcerās, ka šeit ir jāatstāj nedaudz vairāk. To mēs atzīmējam. Šo vietu mēs atzīmējam, ka mums šeit vajag vairāk uz āru. Un ejam griezt ārā bleķi. Nu, pirmais tests un izšķirtās daudz maz labi. Piemetināsim sākumā šo pusi un tad ar āmuru palīdzību mēs viņu iesitīsim iekšā un tādā veidā mēs dabūsim formu. Un šeit galā pēc tam vienkārši nozāģēsim. Tad es izdomāju vēl nedaudz piepalīdzēt un ar āmuru palīdzību jāsāk mēģināt uztaisīt to formu, jo šit viņš ir vajā tādā nesmukā liekumā. Pamēģināsim viņu tev šādi. Šādi pat izskatās labāk. Šeit nedaudz iegriezīsim un jau palieksim viņu šo pusi, lai mums šī daļa jau arī ieliecās. Jāiziet pēc marķieri, jāatzīmē tā vieta, ielieksim un mēģināsim vēlreiz. Un ko otrais pagājām? Tad, nu jā, redzam, sāksim metināt ar šo stūri, piemetināsim šo malu ar vairākiem punktiem, netaisīsim pilnu šuvu, es domāju, jo tas ir pilnīgi lieki un nav vajadzīgi šajā vietā. Un tad pēc tam ar āmuru palīdzību piesitīsim šo malu klāt un piemetināsim viņu šeit. Tad liekam klāt masu un pieliksim šeit. Metināšana pa lielam diezgan vienkārši viss. Jums ir jābūt maksimāli tīram metālam un, ja jums deg cauri, vienkārši pagrieziet mazāk stiprumu. Kā arī, protams, mēs varam ieiet visādās
galdējībās un tā tālāk, bet, ja tu pirmo reizi meitini, ja tev daigt nenormāli cauri, pagriez mazāk strāvu, ja tu jūti, kad nemitinās vai pa maz drātu, vienkārši pieregulēt drātu. Ko es ieteiktu, vienkārši paspēlējieties ar tiem settingiem, paregulējam gan spriegumu, gan drāti, un tad jau jūs pēc tās šūras vai punktiem varēsiet redzēt, kā jums sanāk. Bet, nu jā, ir arī pēc skaņas var pateikt, ja jums tas metināmais tā forši tā dzied, tā ir tāds, tā kā kraukšķīts tāds, es pat nezinu, nevaru pastāstīt to skaņu, un, ja jums ir tāda, tad jau vispār jums ir viss izdevies. Tāpat, kad fleksējam, tā arī meitinām un lietojam aizsarg līdzekļus. Maska un cimdi ir vienmēr 100% vajadzīgi. Tad nu sākam. Tad nu pirmo mēģinām vienkārši pieķert, jo mums ir galvenais piespiest šo augšējo vietu, lai pienāktu maksimāli tuvu. Tad redzam, šī puse mums ir izdevusies. Vēl piemetināsim pāris punktus un ar to vajadzētu pietikt šī pusē. Un turpināsim ar otru iekšpusi. Tad nu piemetinām nedaudz un ar āmuru piesitam. Tā ejam uz priekšu pa gabaliņu. Ko šī detaļa ir piemetināta? Vairāk mēs tās punktus netaisīsim, jo mēs tāpatās stiprību tas neietekmēs un mēs tāpatās spiedīsim iekšā tur mastiku. Sākumā noiesim ar vincentu un tad spiedīsim iekšā mastiku. Tad ķeramies klāt pie šīs detaļas. Tad nu šajā vietā tieši tāpat, kā iepriekš augšā, paņemam kartonu, apmēram piegriežam pirmo reizi. Tad redzam, ka mums vajag apmēram tik daudz un slīpi uz šo pusi. Vēl nedaudz. Tā. Tad nu mums viņu vajag apmēram precīzi. Šeit mēs varam vēl, mums ir šeit nedaudz vieta. Tad nu izskatās daudz maz labi. Ko mēs darām? Griežam ārā. Vienīgais es nevaru saprast, varbūt uzreiz šo stūri arī uztaisīt, bet vai uztaisīsim pēc tam tādu plāšnīti ar šo kanti. Sākumā iemetināsim šo ciet un pēc tam paņemsim nost šos koķus, šo ir vieglāk dabūt ārā un varēsim iepūst tiešām bāstru vai mastiku vai grubuli, tā lai mums nākotnē šie sliešiņi nerūsē. Tad nu izmantojam šādu atgriezumu. Uzliekam virsū. Un, ja mums ir kaut kas asas, tas ir šķūgriezis vai pat šī pati šķēre. Mēs tādā veidā viņu varam atzīmēt diezgan precīzi. Tad atšutamies, vai var redzēt, un griežam ārā. Kāpēc es viņu griezu šādā pozīcijā, nevis pie galda vai uz galda, jo es labāk varu redzēt to līniju, ko mēs iešāpējam. Tad nu mēģinām likt klāt un gandrīz pat der. Tā. Vēl nedaudz piezāģēsim šeit. Tad nu šeit nedaudz mums vajag pielīdzināt. Noslīpējam šīs malas atkal, lai mums ir tīrs metāls. Tad vēlreiz pārliecinamies, ka mums šeit viss ir tīrs un varam likt klāt. Šeit es redzu nedaudz mums vajag noslīpēt. Un kaut kā tā. Varam droši sākt metināt. Galvenais es iepriekš teicu pa cimdiem un tēt pasēdies kādu mani cimdi. Bet nu vismaz vēl kādu cimdi. Šādā veidā mēs
iemetinām jaunu sliečņu galu. Mums vēl jāuztais šeit šuvīt un būsim pabeiguši. Pareizi, mums šī paplāsne, šis leņķīts jāuztais. Jā, un vēl viena nianse, metinot, mums var aizdegties gan plasmasi, gan mastikas un tā tālāk. Tāpēc tad pēc metināšanas vēl kāds 2 stundas uzpasējām visu to mašīnu, skatāmies, vai nekas mums negrūst, nekas nekūp, nekas nesmīr pēc deguma, un tad mēs tikai varam viņu atstāt garažā uz nakti. Ir dzirdēti ugunsgrēku gadījumi tieši dēļ metināšanas, kad Džeka atstāja, aizmirst un atnāk no rīta vai pa nakti zvanu ugunsdzēsēji to, ka daigs servis. Tāpēc vienmēr kādas apmēram 2 stundas pirms tam pavērojam to auto, vai nav mums kaut kādas lieka dūmas, smags un tā tālāk. Bet tagad mēs turpinam ar šo, uztaisam maz leņķīti un viņu piemetinam. Nedaudz noslīpējām un šāds mums ir gala rezultāts. Šo visu tagad mēs nosmērējam ar vincentu. Un tā būs arī kā grunts, un pēc tam ejam pāri ar šūvi mastiku pa šūvi vietām. Vincents Rust Off rūsas pārveidotājs grunts. Galvenais lietojama produkts, kas pēc tam ir kā grunts, jo, ja jūs vienkārši smērēsiet mastiku uz pliku metālu, tad arī jums būs mastikains rezultāts. Jo tai mastikai nav kur ieķerties. Viss šis strādā kā līme starp mastiku un metālu, iespiežam viņu kārtīgi visās šūvas vietiņās. Pagaidām, kamēr viņš kārtīgi nožūst, un varam turpināt ar mastiku. Bet tā kā mums ir arī otra puse, kurai ir diezgan līdzīga problēma, bet ne tik liela, redzam šo, un tieši tādam pašam procesam jāiziet cauri otrajā pusē. Bet tā kā jūs visi redzējāt, kā mēs to darām, to daļu mēs izlaidīsim, parādīšu tikai gala rezultātu. Un gaidām, kamēr mums šeit nožūst Vincents. Šeit tieši tāda pati situācija. Viss slieksnis vesels, bet tikai šī mala bojāta. Tā droši vien ir kaut kāda slimība šīm mašīnām. Es šādu defektu redzu pirmo reizi, jo man nav gadījies ar šo sastapties, bet jā. Ja jums ir E91, pirms pirkšanas droši vien pārbaudiet vai kaut kādā veidā aizvediet uz servisu, lai jums pārbaud, vai šī vieta nav sapujusi. Tad jā, esam izgriezuši visu un atkal ar kartonu palīdzību izveidojam šablonu 2 daļās un metinam iekšā. Notrīsim nedaudz un ar Vincentu pāriesim pāri. Aiziesim apskatīties otrā pusē, kā mums izskatās. Redzam to, ka Vincents ir kārtīgi apžojis un nākamais solis ir ar mastiku iet pāri. Un mēs viņu uzstāsim ar otru. Tad vienkārši ņemam šādā veidā un spiežam viņu iekšā šūvēs. Bet neuzklājam pārāk lielu to kārtu, lai viņš ir izžūt, un tad varam uzklāt vēl vienreiz. Kā arī tieši to pašu izdaram otrā pusē. Kamēr mēs gaidām, kad apžūs pirmā kārta mastikai, mēs varam sākt lēnām slīpēt un meklēt formu šijai kantī. Mums viņa sākumā jāatzīmē, atzīmēsim un slīpēsim ārā. Lai mēs kārtīgi saprastu, kur tā kanta sākās, tad nedaudz uzslīpēsim šo vietu, kur ir jau vesela un gatava, lai mēs varētu saprast, kā mēs atzīmēsim šo vietu. Pēc tam jūs sapratīsiet, kāpēc šo daru. Tad esam sapratuši, ka mums tā līnija iet līdz šai vietai. Un tad mums ir šāds super noderīgs tēle, ja tad darbojas ar krāsošanu. Mēs ieliekam marķieri un tagad mums ir jāsameklē tā vieta.
Tad redzam, kā mēs varam novilkt mierīgi kantas līniju, balstoties pret šo arku. Bet šajā vietā redzam to, ka tā arka aiziet nedaudz uz āru. Mums kaut kā jāiemeni džēņi. Ir šāda metode ar šo, bet parādīšu vēl vienu alternatīvu metodi, ir ar bīdmēru. Tieši apmēram tas pats. Noliekam viņu tur, kur mums vajag, lai viņš ir tāds taisns, pievelkam un vienkārši novelkam. Un redzam, mums iznākusi līnija, kur ir jābūt ārkai. Jā, nu šis darbojās tikai tad, ja tu krāsos visu arku. Un nākamais solis, mēs tādu slīpējam un apmēram redzam, vai mums izdosies izslīpēt šo visu, vai arī, ja mums jau slīpējās ārā tā kante, tad mums būs jānolīmē un jāuzšpaktelē. Un atceramies, vienmēr nākam no taisnās virsmas uz bojāto virsmu. Slīpējās jau ārā, tāpēc mēs nolīmēsim šo un paslīpēsim vēl, kad būs uzlīmēta lēmta. Tad mēs ņemam šādi pa gabalām. Bet, kad mēs līmēsim no iekšpuses, tad jau redzam to, kad pavisam vienkārši mēs viņu varam iestiet un ieliekt. Bet šādi nolīmējam un turpinam slīpēt. Būkte, un šī vieta nesaiet ar durvīm. Tad mēs špaktelēsim visu šo cietu. Darbojoties šeit, ko es pamanīju, paskatāmies šeit. Dāviens, nu. Galvenais, ka otrs slieksnis. Skatāmies, otrs slieksnis vēl ir ļoti labs. Bet tieši tā puse atkal. Mums ir šādi. Un paskrovējot nedaudz vaļā, redzam to, ka grīda ir laba. Bet šeit mums ir situācija. Tas ir jāpārmetina. Šeit, kur ir, autiņš pa lēto. Kādu izšķiras beigsies. Redzam to, ka esam veiksmīgi izgriezuši šo bojāto gabalu. Un tad pie atgriezumiem mēs atradam to ko šādu. Nu, nejautājiet, kur džeki viņi dabūjuši vai ko, bet viņš der perfektā garumā. Cik mums te vajag. Šādi, un mēs izgriezīsim, jo šeit ir
jau šī asā kantīte, tāpēc mēs viņu izmantosim. Bet, nu jā, nedomājiet to, ko jūs tā domājat, kur viņš ir dabūts. Kaut kā tā mūsu nebeidzamais projekts. Aiztaisīsim vēl šo mazo caurumu un ejam pāri ar Vincentu, kas ir kopā ar grunti un pēc tam mastiku un grubulis un tad vasars. Tādā veidā aiztaisa sarūsējušās, izrūsējušās vietas. Tad redzam, ar šo monstru mēs pa lielam pārbaudām, vai tur tā detaļa ir izturīga vai nē. Un šī vieta vēl ir izturīga, un ko mēs darīsim? Pāriesim vēl pārā birst un liekam virsū Vincentu. Jā, un šīs mazais drabaliņš jāiemetina. Jā, šī ir vēl ekstra pusdiena, kas visu laiku tie darbi nāk klāt. Un es nezinu, kad mēs sāksim reāli nodarboties ar auto tirdzniecību, jo pagaidām viss šis iet un velk tikai uz kaut kādu auto restaurēšanu, bet vismaz jūs redzat, kā tas notiek reāli. Kad tu nopērci automobīli, it kā no Vācijas, bet pa lēto, un tad jau ir šāds iznākums. Tāpēc varbūt padomājiet pirkt pa lēto un darīt visu šo, vai arī nopirkt pa nedaudz dārgāk, bet tad jums atkrīt kaut kādas šādas darbības. Jā, bet mēs nevaram arī vainot šo auto tieši, jo viņam jau ir 20 gadi. Kā jau mēs zinām, jebkuram automobīlim tā var būt kaut kas saistīts ar koroziju, jo redzējām, ka tā puse bija vesela, un tad šajā pusē bija reāli jānomaina šis mazais gabals. Bet, nu jā, tā ir viela pārdomām par to, vai jūs gribat pirkt jaunāku automobīlu vai vecāku, jo tad jums ir vairāk jāpievērš uzmanība tieši šādām lietām. Jūs redzat, pie kā tas novada. Ir kā automobīls no ārpuses nebija vispār nekur sarūsējis. Tikai tas krusts defekts. Šīs ir lietas, ko tu neredzi, un tu redzi tikai tad, kad tev džeki paceļ uz pacēlāju auto. Un tad jau nākamais ir lielais rēķins. Bet jā, turpinām saglābt šo un cerēsim, ka mēs viņu arī varēsim pārdot. Mastika mums ir nožūs, un tālāk mēs apstrādājam ar šiem līdzekļiem. Sākumā mums ir stone chip, overcoatable, un nākamais mums ir vasars. Un pirms lietojam, kārtīgi sakratam, un mēs viņu lietojam šādā pistolē. Ieliekam iekšā, aizskrūvējam, pievienojam gaisu un pušam virsū. Un galvenais nepārcenšamies, nepūšam pārāk biezu kārtu, jo viņš arī var vienkārši nesakalt, neizžūt, un tad viņš visu laiku būs mīksts un droši vien pēc laika vienkārši nokritīs nost. Tad vieglāk kārtā sākumā uzpūšam, pagaidām nedaudz un tad pūšam vēl vienu, un tad jau pēc tam vasku. Šādā veidā ejam uz priekšu, nopūtīsim abus sliekšņus un vēl ārkām iešpusi. Tad, kad grubulis ir apžūs, tad ņemam vasku un pušam virsū. Bet galvenais pagaidām, lai viņš apžūst, lai viņš nav jāls. Un pušam šo. Tad, no kā es arī teicu, tad iepūšam arī šajos dobumos. Galvenais baigi forši, ka BMW ir izdomāts šādi. To var viegli paņemt nost un vienkārši iepūst. Redzam to, ka mums ar vienu nepietiek un nomainām un
nopūšam arī otrā pusē dobums. Lai gan tas otrs slieksnis nav sarūsējis, bet tālākai aizsardzībai. Kaut kā tā gaidām, kamēr nožūs, kamēr viss garažs nožūs, lai, kad mēs ņemsim nost plēvi, lai mums nenosēžās viss šis materiāls uz mašīnas. Laiks ir pagājis, putekļi ir nosēdušies no vaska un ķeramies klāt šai vietai. Nolīmējam, gruntējam, bet, ja jūs gribat redzēt, kā mēs to darām specifiski paskaidrojuši, tad jūs droši vien jāiet šo iepriekšējais video, kur es pastāstu visu par gruntēšanu, špartelēšanu un tā tālāk. Bet tagad ķeramies klāt šai detaļai. Tad nogaidām līdz nākamās dienas rītam un slīpējam. Atceramies, mēs šo vietu gruntēsim vēlreiz, tāpēc slīpējam ar P180. Bet atceramies, ka mums galvenais mērķis ir dabūt taisnu virsmu, tāpēc slīpējam ar taisnu plakni. Tad, kad tas ir izdarīts, tad gruntējam vēlreiz. Ir pagājuši 3 stundas un skatāmies, viss ir smuki apžūs. Bet atceramies to, ka mums iešajā kanta arī ir jānogruntē. Tāpēc varam vaļā durvis, nolīmējam un nogruntējam iešajo kanti. Jā, nu redzam to, ka šeit šī kanta ir iepūtusies, bet mums vajag kur rīt šai vietai. Esam pilnībā pabeiguši gruntēšanu, tagad atliek tikai un vienīgi slīpēt. Un tad jau dodamies uz krāsošanas kameru. Un atceramies, šeit mums jāslīpē ar P400 un atkal izmantojam taisnu virsmu. Bet pēc tam slīpējam ar P800 ekscentrisko, lai noņem pēdējās švīks. Kā arī tās virsmas, kuras nav gruntētas, mēs uzmatējam ar P1000. Esam pabeiguši ar slīpēšanu un uzliekam apakaļ riteņus un braucam kamerā. Tad nu esam iebraukuši kamerā un nolīmējuši šo E91. Bet ikdienā šeit mums strādā Aleks. Pāris vārdos varētu pastāstīt, ko tu šeit dari ikdienā, Aleks? Ikdienā es šeit krāsoju automašīnas. Cik ilgi tu darbojies šajā nozarē? Nu, šajā nozarē es nodarbojos jau 4 gadus. Patīk krāsot? Savā ziņā, jā. Visgrūtākais, kas jādara šajā darbā? Visgrūtākais, manuprāt, ir špaktelēt un izveidot tās visas formas autiņam. Daudz jāšpaktelē? Nu, brīžiem ir daudz, jā. Tas aizņems vairāk laika no visas krāsošanas? Palielam, jā. Priekš manis, jā. Tas aizņems vairāk. Ko varētu par šito projektu tādu komentāru pateikt? Baigie komentāri nav neizdevīgs pasākums. Man daudz YouTube'ā saka, ka tas ir neizdevīgs, bet, kā jau mēs zinām, tieši ir jāpabeidz un jāparāda to, kā tas reāli izskatās dzīvē. Bet, no Aleks, tu varētu pastāstīt kaut ko par krāsām, lakām, tu ņemies katru dienu, un esi profesionāls tomēr, esmu tomēr iesācējs. Varbūt tu varētu nosaukt kādi krāsas veidi? Akrila krāsa, kas ir busiem, ir ķīmija, kas nāk jaunām mašīnām, diezgan padārgi. Un arī ūdens krāsa. Ok, kas būtu jāzina? Kā tu vari zināt, kā tevi krāsa mašīnai jāizvēlās?
Tu aizies krāsas veikalā un tu pasaki, man ir zils BMW, uzjaucies man zilam BMW krāsa. Nu kā, pēc krāsas koda? Kur tu atrast krāsas kodu? Krāsas kodu šim auto tieši var atrast vai nu durvju stojkās, vai nu motortelpā. Ok. Bet citiem mašīnām ir bagažniekā, motortelpā, aizmugurē durvju stojkā. Man šeit arī bija servis grāmatā ielīmēt uzlīmi, nekādiem Volkswageniem. Ir arī uzlīme, jā, servis grāmatā. Un palējām tur ir kods virsū, jā, un tu ej krāsas veikalā un saka, man vajag šim un parāda kodu un viņu uzjauc. Nu, tik vienkārši arī tas nav. Katrai krāsai ir arī savu variantu, krāsas toņu varianti. Tu aiziet, tu pasaki, man vajag zilu, bet tad ir vairāk zilie. Tieši tā, vai nu tad izmanto pektometru, ko tu nolas. Kas tas ir? To tu nolas krāsu. Kā tas notiek? Es varu parādīt. Tas šitās ir tas aparāts? Šis ir tas aparāts, jā. Un? Ko tu dari viņu? Nu, es viņu tikai ieslēdzu, bet es neņemšu no sporta. Apmēram parāda, kā tas notiek ikdienā. Tas notiek tā, detaļa jābūt ir sapulētai, nu, spīdīgai, lai nav nekāda tīrai, lai bez družiem. Tad pieliek šo te aparātiņu, vienreiz tā noskanē, otrais, trešo reizi. Ieliec viņu vietā apakaļ, datorā parādās. Tikai pārsūta informāciju. Viņš pārsūta informācijas datorā. Pēc tā, ko viņš nolas, to arī jau savu krāsu. Jā. Un tad jābūt jāsakrīt ir. Nu, tāpat jāuzpūš testkarti ir drošības pēc. Bet cik reāli, piemēram, sakrāsot, ja mums ir durve, bet mums vajag tikai nokrāsot spāni, cik reāli viņi ir, kad viņi sakritīs? Cik procentuāli no reizēm tu ir sakrits? Vai labāk jāielaiž tā kā krāsa vēl durvī? Es jau labāk mēģinātu nokrāsot to vienu paneli, uztaisot testkarti. Testkārt? Jā, uzpūšot testkarts, pieliekot, pastoties pa to, sakrīt. Nesakrīt. Ok. Mums ir krāsa, bet kas tad rokās vēl ir? Šie ir paraudziņi, pēc kuriem arī var. Ja tev nav tas aparāts, tad šie tie krāsa veidi, pēc tam, kuriem tu vari pielīdzināt, ja tev tur ir vairāk varianti, jā? Jā, visā dažādākās krāsas. Un tad ar šiem liek klāt detaļā blakus un salīdzini, jā? Jā. Vai sakrīt? Tieši tā. Bet man šeit tur ir, ja parastais cilvēks paskatās, tad viņam... Viņš nerāda atšķirību. Jā, viņš nerāda atšķirību, tad tur ir jāpiešaujāt. Ok, mums ir krāsa, tālāk mums ir jāuzpūš krāsa. Kādu pistoli lieto? Krāsošanai es lieto Sata 5000. Aiziet parāda mums. Šo es pūšu krāsu. Ar kādu atšķirību ir? Bāzi, un šo es Jā, iesēju veikalā un paprasu pistoli priekš krāsas, tad kas man jājautā? Krāsošanas, lakošanas. Un tev Džeki iedos vienkārši? Jā, iedos un būs jānopērk. Un tur kaut kāds dīzes vai kas? Nu, dīzes ir dažāds. Ir 1.3O. 1.3i dīze. Kas tur mainās? 1.2 dīze. Ok, ja es to daru pirmo reizi, kas man būtu jāzina? Nu, ar trīniec dīzes krāsu nepūtīs, cik es saprotu. Nu, trīniec, ne. Apmēram es ieeju, man vajag pistoli priekš krāsas, un tad es saku, man vajag 1.3 dīzi. Nu, viņi ir 1.3, 1.4 dīze, 1.2 ir. Ok, tālāk. Viss mums ir pistoli, mēs pūšam krāsu. Kā mēs pūšam krāsu? Kā? Uzreiz laižam pilnu, cik iet? Nē, uzaglam spiedienu, 2 bāri. Uz 2 bāriem jāpūš krāsu? Jā. Ok. 2 bāri. Tad tālāk ir 1 lapi kārta. Pirmo uzreiz slāpi laiž? Nu jā. Bet ja es pirmo reizi to daru? Tad varu mēģināt pūst tā kā miglu, tā kā daudz to dara. Es arī personīgi tā daru. Sākumā uzpūšu tādu vieglu miglu, jo man ir bijuši varianti, reizes, kad es uzpūšu pilnu kārtu un man pilnīgi aiziet tādā zirneklī. Bet bet profesionāli pilnu laiž uzreiz. Jā. Ok, uzpūšam, cik kārtās jāpūš krāsa? 3. 3? Jā. 3 pilnas kārtas? Nu, 2 pilnas un 1 efekta kārta. Ok. Un cik jāgaida starp kārtām? Nu, 15-20 minūtes ieteicams. Ok. Tāda aiziet lāka. Lākā es skatījos, tev vēl viens cits. Man ir cita pistola lākošanā. Sata 5500. Pūš daudz savādāk, viņi ir bišķi ekonomiskāk. Ekonomiskāk kā tas, protams. Nu, bišķi mazāks patēriņš lākā ir ar šo pistoli. Un kas tur pa dīzi? Šeit ir 1.3. Arī 1.3? 1.3, jā. Šī ir jaunāka. Šis vecāks modelis. Ok. Un kā mēs pūšam lāku? Kā mēs pūšam lāku? Nu, ir, kas pūš pusotrā kārta, ir, kas pūš... Tas nozīmē kā pusotra kārta, ok, paskaidroši roju. Pusotra kārta. Tu viņu uzpūtīji negalīgi pilnu kārtu, bet... Tā lai uz tāds grubulītī nedaudz ir tādā... Nē, spīdīgs varbūt arī. Pusotra kārta varbūt viena tāda plāna kārta, bet spīdīga. Un tad ir pagaidis savus 5-10 minūtes. Atkarībā kādu laktu jums ir. Tur ir, man liekas, šeit instrukcijā norādīts, vai ne? Nu jā, tas arī kā tev lakts ir tam 10 minūtes starplaikā.
Nu, pagāja to startlaiku 5 līdz 10 minūtes, nu, būtu pilna kārta. Un tad nežēlo. Jā, prātīgi. Bet ja notek? Ja notek, nu tad Tad ir jāslīpē bez tā. jāslīpē, jā. Ok, manuprāt, visiem. Šeit pa salaidumu. Mums šeit salaidums, Alek, tu vēl pastāstīt, kā viņš notiek, ko notiek salaidums. Jo tieši komentārā viens bija ierakstījis pa salaidumiem, tad lūdzu, mums ir speciālists. Vajag speciālists jau neesmu pa salaidumiem. Nu kā? Šeit ir grūns. Nu šeit salaidumu vieta, nu labi, var mēģināt salaist, bet ieteicams būs kaut kādi 30 centimetri. Nu vismaz. Labi, te mēs samatējam ar 1500 un tajā 2000 uz šo vietu. Nu, un pigmenti neiet tālāk pa to 1500, kur mēs samatējām. Un lāka pūst varbūt bišķiņ tālāk, kur ir pigments, un tad salaist. Un tad tas salaidējs ir atsevišķi tā kā kaut kā viela, nevis laka, bet, salaidējs. Atsevišķi, jā. Tā viņš arī saka, ja tie ir krāsveikalā, man vajag salaidēju. Jā. Un viņi jums iedās. Tieši tā. Un es, piemēram, šeit es nolakoju līdz šejienei, un tad es iepildu pistolē salaidēju, un viņu uzpūšu. Jā. Un viss. Un tad mašīna ir gatava. Tieši tā. Tā var braukt. Paldies, Alek. Tad beidzam ar oficiālo daļu un turpinām amatieru līmenī. Nākamais, kad mēs esam visu nolīmējuši, nopūtuši, mēs ņemam šo. Šī ir attaukošanas salvete. Un šis ir attaukotājs. Uzpūšam viņu nedaudz virsū. Vieglā kārtā, nepārspīlējam un ar salveti pēc tam ejam pāri un visu attaukojam. Līdz, kamēr mums nepaliek nekāds balts švīks un tādā veidā ejam visu mašīnu. Un, kad esam pabeiguši ar slapjo attaukotāju, tad mēs vienkārši paņemam to jaunu salveti attaukošanas un pārējām pāri novācam pēdējos putekļus. Tad esam gatavi krāsošanai, bet pirms mēs sākam krāsot, mums ir krāsa, bet viņi ir jāsamaisa. Tad, es jums ieteiktu, ja jums ir lielāka burka kā man, tad šo vietu aizlīmēt ciet, jo ir bijuši gadījumi, kad attaisās vaļā vāks un viss krāsa izlīst pa zemi. Tad, laiks sakratīt šo krāsu. Šo krāsu kratām, kamēr viņi ir visi viendabīgi un redzam šeit apašā, kā šeit katrs pigments nesamaisījies un kratam vai maisam tik ilgi, kamēr viņš ir viss viendabīgs. Un to varēs pateikt pēc apašas. Tad priekš salaidumu uzlīmēsim šeit to tunelīti. Un tad, kad mēs viņu pūtīsim, šo mēs vienkārši noplēcīsim malā un pielīmēsim šeit, un tad uzpūtīsim salaidēju. Un tieši tas pats mums šajā vietā. Galvenais tā, ka jūs līmējat, lai šī vieta, kad jūs pūšat, nepieskarās klāt. Un viss tas ir galvenais mērķis. Un pa lielam esam gatavi. Lejam iekšā krāsu un pūšam pirmo kārtu. Redzam to, ka mums ir šāda pistola ar ātro savienojumu, kur mēs šo uzliksim virsū un tā kā pieskrūvēsim. Tas ir priekš tam, lai nebūtu visu laiku jāmazgā tas augšējais trauks. Tad ņemam šo nost, liekam iekšā. Redzam to, ka esam kārtīgi sakratījuši, ka nav vairāk šeit apašā citi pigmenti. Viss ir vienādi zils. Uzliekam vāciņu. Tad mēs viņu pieskrūvējam visu ar šo un tad ieliekam iekšā un pagriežam.
Un redzam to, ka mums ir sagatavot pistoli krāsošanai. Velkam virsū masku. Un ejam iekšā. Tad redzam. Redzam, ka mums ir smūgs, plats, fēns, jo šī pistola jau ir noregulēta. Un tā kā esmu iesācējis, laidīsim sākumā puškārtu un pēc tam 2 pilnus. Tad nu ko, pagaidām, kamēr apžūst nedaudz un turpināsim ar pilnu kārtu.
Tad nu ko gaidām, kad nožūst un turpinām ar laku. Tā nu laižam tālāk. Mums šī ir lakas pistola SATA Jet X 5500. Un mērtrauks. Redzam, ka mums ir šāds nomaināms vidus. Un mums ir laka. Šeit ņemam atkal pēc norādījumiem 2:1 plus 10%. Šķīdinātājs, šķaidītājs, bet es viņu parasti nelieku. Tad laižam iekšā 2:1, atrodam šeit uz mērstrāls 2:1 un laižam šeit. Tas ir pirmais ir četrnieks, ir 2 un tad vieninieks ir otrais četrnieks. Laižam iekšā. Un kāpēc es ņēmu standarta cietinātāju? Jo mēs esam kamerā un viņš ilgāk tā kā izlīdzinās un labāks rezultāts. Tāpēc jaucam augšā un lakojam. 2:1 un... Un 1,3 līdz 1,4 mm dīze un 3 līdz 4 bāri. Un tad jau redzam pusotrā kārtā vai divās. Mēs laidīsim pusotrā. Galvenais to pirmo kārtu nepārcenšamies, jo tad jums noticēs. Mēs visi izdarīsim ar otro kārtu. Pirmajā kārtā esam pacietīgi. Ņemam šo, aiztaisam kārtīgi ciet, un tad mums ir vāciņš, pistole. Un esam gatavi. Pirmo laižam pusīt lakas kārtu.
Lai pārliecinātos, vai es varu klāt jau otro kārtu lakai, kur būs pilnā kārta, ar pirkstu palīdzību mēģinu saprast, vai tā laka stiepjās vai vēl nē. Un redzam šeit, viņi vairāk nestiepjās, un tas nozīmē to, ka viņi ir gatavi. Tad no to arī beidzam. Gaidām, kamēr nožūs. Nu, ejam iečakot, kas mums ir sanācis.
Redzam, ka jumts nav perfekts. Jo man kaut kā likās, ka īsti nenāk ārā no tās pistoles. Es nezinu, tāpēc, ka viņi sagāzusies bija tā vai kā. Bet, jā, tas ir tādā citronā. Bet, pagaidām, cik es redzu, nav neviens noticējums. Tas ir pozitīvi, nedaudz citronā mums ir jumts. Pārējais viss izskatās labi. Tad, dosim vārdu ekspertiem, jo gal galā šie džeki šeit ir katru dienu un dara to vairākus gadus no vietas. Redzam to, mums šeit kaut kas nav sanācis līdz galam pareizi. Nesam varbūt ievērojuši pareizi starplaiku, bet mums Aleks paskaidros sīkāk. Nu, te ir bišķi sanāks tāda lieta, ka nokrāsots ir mākoņains, jeb pleķaini. Iemesls varētu būt pavisam vienkārši, ka nav pareizi uzpūst efektkārt iespējams. Ka reku šeit var redzēt, ka ir tumšāks un gaišāks. Te vēl it kā var redzēt, ka tā ieskatās var redzēt. Jūs jau šeit neredz, ne? Tu efektkārt pūti? Nu, es pusīt uzlaidu sākumā. Nē, tu pūti pirmo kārtu. Pusi, nu tādu maziņo, jā? Jā. Tā kā tādu caurspīdīgo, jā? Jā, nu, bet nāc ārā tā, ka... Pilnu veseli, jā? Jā. Nu, labi, un pēc tam trešo? Arī pilnu. Bet, nu, ar visu... Pagad, tu uzhod pilnu otro. Tev bija viss nosaktīsiet, nekas nespiedēja tā cauri. Otrajā, ne? Tev vajadzēja pistoli kaut kā šitādā attālumā ņemt un efektkārt pēdējo, un tad nebūtu šāda huņa bijusi. Es ritī laidu tā kā slapjo, arī trešo. Trešais ir tāds plāna, mīgla, saucamā efektkārt un visu. Un tad varbūt arī tā bija tā kļūda. Nu jā, nu tāpēc viņš ir iztais to huņu. Jo es Kāds ritī... šķaidītājs vēl ir, varbūt vēl ir šķaidītājs taisa huņu, ka viņš pātri izgaro, viņš ir ātrais kaut kāds. Un palielam es uzlaidu sākumā pusīti, tādu vieglu mīglu, lai man neuzrauc augšā, jo parasti es laidu pilnu. Bija reizes, kad viņš uzrauja augšā, bet tad es laidu pilnu un vēl vienu pilnu. Nu, pēdējo tā, ka nu, reāli tur bez mazājas nolīšanas robežu. Tas varētu to izveidot, ja? Ok. Tad jūs zinat, nelaiet pēdējo kārtu. Palāku. Alek, tu redzēji, kad mums šeit jumtā ir problēma. Nu, ir tā, ka iespējams vai nu starplaiks ir pa ilgi. Pa ilgu? Pa ilgu, jā. Nu, viņš jau sāk sarauties tālāk un viss jau sāk Jo es jau, kad es gāju, kad es uzpūtu, tad es gāju pirkstu testēju, jo, nu, mēs tā visu laiku es pūtu, kad viņi nevis stiepjās tālāk, bet viņi jau paliek tāda, tā kā, nu, līpa. Un tad es pūšu, tā kā nākamo man arī nav noticējis. Un šajā reizē man arī nav noticējis, bet, nu jā, tad varbūt dēļ tā, ka pa ilgi viņi nav kārtīgi. Nu, varbūt starplaiks pa ilgi. Varbūt arī pa daudz ir uzliet tālāk. Vienkārši Nu jā, tev tā. brutāli uzlietā un līdz ar to, ka tie šķaidītāji garo ārā, viņi tā arī paliek un viss krātē saucamie. Bet jā, tev tā pistole ir interesants. Viņam bija tāda pistole, man likās, ka nu, vispār nenāk ārā, kā jau viņš teica, ekonomiskā. Nu, te jāmācās vēl, daudz jāmācās. Pašam jāmācās, jābraukā pa kursiem un jāmācās. Bet kopumā jau viss ir ok. Šīs ir tādas nianses, ko profesionāli redz, bet mēs kā parastie cilvēki, kas lieto to auto ikdienā, tos nemanam. Bet kā jau es netēmēju uz profesionālu krāsotāju vietu, tad jūs varat droši braukt pie Aleksa. Un Aleks palielam darbojās Škrunā, un tā ir vienīgā krāsotā, un manuprāt, jā, ko es reāli zinu, kur jūs varat Škrunas rajonā nokrāsot auto. Kā arī jums nebūs jāuztraucās par problēmām, kāds gadījās man saistībā ar laku un Aleksa nosaukto pigmentu. Jo, ja godīgi, es pats to īsti pat nepamanīju, bet, kad Aleks man to pateica, tad arī es ieraudzīju. Tad, ja tu ikdienā krāso un zini kādas trikus, kā mēs varētu šo visu padarīt vēl skaistāku un smukāku, kā mēs varētu nokrāsot labāk, nolīmēt vai kaut kas, ko mēs esam izdarījuši nepareizi, droši ierakst komentārā, jo kāda jēga mums skatīties visus šos video, ja mēs kaut ko neiemācamies. Un ja būs kā 10-15 komentāri par to, lai es parādītu, kā nokrāsot pārējās detaļas, tad es viņus parādīšu. Kā jau mēs zinām, visu šī filmēšana un viss kopā paņem nenormāli daudz laiku. Bet es gribu jums maksimāli iemācīt, kā visu to daru es. Un varbūt, ja kāds sev garažā, to arī pats grib izdarīt. Tā kā esmu parādījis visu krāsošanu, es domāju, ka man nav jēga vairāk tērēt laiku pie krāsošanas. Tāpēc
nākamajā epizodē droši vien liksim visu kopā. Visas detaļas būs sakrāsotas un tīrīsim salonu, pulēsim. Es domāju, ka būs gatavs produkts. Tad izvēlamies savus auto droši un tiekamies nākamajā epizodē.